Tālāk, brāļi, 610. aizgāja pie lietuviešiem, cīnījās, vienu nošāva un pāri arī arestēja un aizsardzīja koncentrācijas nometni. Un ienāca sarkanā armija, man, kā saka, brāļi, es sauc tur Čūce, krita pēc saviem randiņiem, kursiem es kārtās ziemas ar kauru. Tātad es, mūsu dzimta, ir uši nacionālās attīstības, mūsu neatkarības cīņa, puse dzimtene, un mans tēvs ir cīnījies pirmā pasaules karā zem sarkanbalta, sarkanā karoka pabeidz, kā cīnītājs un cīnītājs cilvēks ir pabeidz to. Paldies. Pilsēļu kongress dibinātās aizsargu organizācijas priekšniekam un nacionālajam kaimiņam. Dāmas un kungi, skatītāji klātesošie, man šeit dara uzmanīgu vienu lietu. Tas, ka kongress esot zināmā bezdarbības stāvoklī, varbūt ir šīs tehniskās grūtības sabasīt šobrīd kopā kongresa delegātus. Tā ir tā lieta, uz ko aicināja arī Anti Bergmanu, kas ir jādara vispirmā kārtā. Jo pasaulē, kā jūs visi zināt, man nav jāskaidro šobrīd situācija, ir gan nestabila. Krievijas mērķis ir atjaunot savu ietekmi bijušā viņas teritorijā, PSRS teritorijā. Un tas brīdis, kad, jā, kad tas var notikt, tas var gadīties. Un ir jāsaprot, ka šī situācijā var sabrukt gan tā Krievija, gan var sabrukt arī esošais valsts pārvaldes sistēma. Un tādī brīdī juridiski korekti spējīgi darboties kongress, var Latvijas nākotnē būt zelta vērtē. Mīļie delegāti, saprotat, ka no jums un no 5 cilvēkiem var sastādīt valdību, kas ir 5 likumīgāk nekā Ulmeņa valdība 19. gadā, 18. gadā. Jo toreiz vien nebija vēlēta, tā bija partija pārstāvniecība. Jūs esat vēlēti. Un to jūs lūdzu atcerieties. Un darbojieties tā, lai nevar pārmest juridiski nekorektu darbību. Jums ir jāveido šis kodols atpakaļ no kongresa vēlētiem cilvēkiem. Un ir iespējams, ka valsts mums nākotnē tas var darīties ļoti svarīgi. Tas ir tas, ko es gribēju pateikt, jo man mazliet liekas, nu, teiksim, brīžiem tā kā vienprātīgi mazliet, jā? Tas, kas notiek. Paldies. Vārds Vitai Vietumai. Labdien, mans vārds Vita Vietumi, Latviešu biedrības valdes locekla, mājaslapa labija.lv. Un pilsoņu kongress ir tā dieva dotā struktūra, kur mums tagad ir jāuzsliem atpakaļ. Bet mums te tomēr ir jāsaprot, ka lai ko mēs darīsim, no visa, ko mēs darīsim, mēģinās izveidot trešo pasaules kārtu. Un cik es esmu mēģinājusi 6 gadus neatālot ziedoties strādāt Latvijā atgriezusies no Zviedrijas, kur izveidot vairs neko nevar, jo tur ir tikai algoņi un nozumēti bērni, jaunieši, kuri jau kļuvuši auglīgi un tātad nākamo pozumbēto pāri. Tas ir jāizdara mums, tagad to neviens cits neizdarīs. Tas vispār var izrādīties apokaliptisks notikums, ja mēs to neizdarīsim un vispār dzīvību zemes spējas eksistēt, jo kodola atkritumi visu laiku rodās tik lielos apmēros, ka pietiks ar vienu saules izvirdumu. Un ja nebūs vairs cilvēki, kas to visu vāc, visu dzīvi pazudīs. Tātad mēs esam liktenes tauta, dievzumītē, un visā arī Amerikā ir pateikuši, ka tas, kas notiek šobrīd Baltijā,
ir pasaules epicentrs. Tāpēc, ka šeit ir pēdējie brīvcilvēki vēl, pēdējie rūķīši, pēdējie putni, cilvēcīgi no meža, kas ar dabu un dievu ir saskaņā, kuri vēl nav pārdevuši vēsels, un kuri vēl nav nobērgami par falšajiem dolāriem, kuri ir bezdobami, bet dzīvi. Un tāpēc uzņemsim šo mūsu uzdevumu, kas mums šodien ir jāizdara, ļoti nopietni. Un es ļoti lūdzu pierakstīt, ka mums ir tiesības prasīt no 4. Maija republikas, lai katrā novadā tiktu atjaunot vismaz divas šīs iekārtas apmaksātas štata vienības pilsoņu kongresa darbiniekiem. Pilns lodz. Šis ir dzīvības saglabāšanas uz planētas jautājums. Mēs esam pēdējie, kuriem Dievs ir devis apu sirdsapziņu un spējas un prasa. Un lieta ir tik bēdīga, ka cik mēs te 6 gadus esam atgriezusies strādājis, es redzu, ka ļaudis neprot sadoties rokās. Un uzrunāt viens otru gaišu, un tiet un dziedāt kopā, un bērnus kopā audzināt, lai mēs kļūtam demogrāfiski diši, lai kā ir tajā, tajā dziesmā, lai citas tautas redz, kādu baltu tautu nāc. Un tas mums ir jāizdara, un tāpēc es jūs aicinu tagad piekdien. Mēs, Latviešu biedrība, uzaicinām visas etniskās un reliģiskās grupas, uz Dieva horobotiem mieram, jo mēs noturēsim mieru un ne rietumu, ne austrumu puses provokācijām mēs nepakļausimies. Mēs kādu nepieļausim. Un mēs visi slavināsim Dievu un viens otru ap ugunskuru piekdien Lucavsalā. Kas ir burtnieku pils, jo Lucavsala jau 500 gadus ceļās no Daugavas ārā. Šeit pat vidū Daugavas Rīgas vidū. Un šajā kazas gadā, kazas sēklī uz Lucavsalas, vienai kazai taisnība 8. Maijā dzimst 2 kazlēni paredzēti. Tad jau viss ir sakrāts, salikts Dievām, un veidosim arī pilsotu kompresu, kurš aizstāvēs mūsu pamatiedzīvotāju tiesības, kur pamatiedzīvotāju tiesību deklarāciju jūs varat atrast labie.lv mājaslapā. Lejuplādēt, mēs viņu esam panākuši viņu pārtulkot. Un mums pienākās te saimniekot un saimniekiem būt pēc ANO deklarācijas. Un neaizmirstīsim arī to, ka mums nav jācīnās pret 4. Maija republiku nepavisam. Mēs esam viņas, mēs esam Latvijas republikas aizstāvji un veidotāji. Un ko mēs mēģinām, no kā mēs mēģinām tikt vaļā, tā ir vispasaules finansiālās mafijas korporācija. Ja? Tā ir liela trīsvienība, kurā ir gan finansiālā, gan banku, gan militārā trīsvienība. Ja? Un trešā ir, protams, arī garīgā piemuļķošana, ja? kur nav divsaziņas īstas, kur nevar saslēgties ar Dievu, bet tikai stāsta par visādiem visādas grāmatas, kas ir, kurās nav divsaziņas. Un to mēs piekdien atgūsim visu kopā. Un aiciniet visu konfesiju un visu tautību pārstāvus, jo mēs izveidosim Latvijas nāciju. Un kā mēs to izdarīsim? Slēdzot lojaltātes līgumus. Latviešu tauta slēgs lojaltātes līgumus ar visām citām tautām, kuras šeit dzīvo Latvijā un grib šeit labi justies. Ja? Lai to. Paldies. Paldies. Rita, pasaki cikos. No vieniem līdz sešiem.
piekdienu no 1 līdz 6 vesels 5 stundas un zirgi būs un ugunskuri un putra un vēja. Daudzi runātāji ir iestāpušies vēsturiskiem notikumiem, taču neviens nav runājis par kādu notikumu, kas notika vēl pirms pilsoņu kongresa dibināšanas. Es gribētu runāt par 1986. Gada konferenci Jūrmalas Šatako. Un es gribētu pieminēt to faktu, ka šajā konferencē pirmo reizi pilsoņi varēja izteikt savu viedokli starptautiskā līmenī. Un arī vēlāk neoficiālās sarunās ārzemju pārstāvju un laikam arī oficiālā līmenī tas tika daļai pausts, ka postzovietiskajā telpā var būt arī savi pilsoņi, un tie var brīvi paust savus uzskatus. Un vēl es gribētu uzdot tādu jautājumu, vai nākošu gadu 1986. Gada septembra konference tiks atzīmēta ar jubileju, jo apri 30 gadi kopš Jūrmalas Šatakas konferences norises. Paldies par uzmanību! Paldies. Vārds Antēru dzīvēju. Pita Lietuva, manuprāt, turpināja Kārļas Kaldes sapni. Viņš teica, ka būtu brīnišķīgi, ja pie katra latvieša varētu pieiet ar tādu uzticību, kā pie brāļa. Gribu teikt, ka tas ir cienījumais runātājs, kurš skatoties mūsos, teica, aktivitāte ir nule. Vai tad tā? Mēs taču te neesam nulles. Nu jā. Un es esmu par aktivitāti. Es domāju, ka mēs varam ļoti daudz izdarīt. Un pirmais, ko es piedāvāju šodien, šī pilsoņu kongresa nevis piedāvājums tikai konkrēts priekšlikums Latvijas prezidenta kandidatūru izvirzīt. Var pilsoņu kongresa, ja varētu jau būt 101 prezidents izvirzīts, ja protams, ka to izvirz, teiksim, Saeimā, bet tautai ir tiesības izvēlēt. Un kur nu vēl pilsoņu kongresam? Lai tas būtu nosauktais tālos Jundzis vai kāds cits, es personīgi domāju, ka tas būtu Egils Levits, jo viņš ir pilsoņu kongresa delegāts bijis savā laikā. Bet nu tā ir, tā sakot, tā ir cita lieta. Katrā ziņā viņš varētu ļoti daudz palīdzēt, runājot par tām startofiskajām tiesībām. Bet es domāju, ka tas būtu ļoti labs kongresa solis izvirzīt kandidātu. Otrs, katrā ziņā es, Andri, jums nepiekrītu un vēl dažiem citiem, kuri saka, ka nu nekas nav jādara, jāgarē, nekādā gadījumā. Kaut vai, piemēram, ņemsim tādu vienu nozeri, kaut vai ņemsim mūsu skolas. Tur audzina, ja pareizāk sakot, neaudzina, jo izglītības likumā nav tāda jēdziena audzināšana. Tikai visā likumā vienā vārdā, 51. Pantā izglītības likumā, ir rakstīts, pedagogu pienākumi ir audzināt krietnus, godprātīgus, atbildīgus cilvēkus, Latvijas patriotus. Tas ir viss. Bet ja jūs iedziļinātos, tad būtu skaidrs, ka šodien skolas tiek virzītas nevis lai patriotus audzinātu, nevis lai audzinātu garīgi bagātus un morālus skaidrus cilvēkus, bet katrā ziņā pasaules pilsoņus un tikai. Un darba vērtus.
Un lūk, tāpēc būtu ļoti, ļoti svarīgi, ja būtu šīs pilsoņu komitejas uz vietām, kur, teiksim, nu, es gribētu teikt, ka senioru apvienība, bet lieši pie šī jautājuma es noteikti ķērušies klāt stingri, bet tātad ir gan par izglītības likuma izmaiņām, gan, teiksim, Jansona un tiesībsargu organizācijas palīdzību gribam saukt, tā sakot, viņus palīgā, lai mēs varētu ministriju sodīt par to, ka viņa novirza no likuma izpildes, tieši ministrija to dara. Bet būtu ļoti, ļoti vajadzīgs, ja būtu mums tāda organizācija uz vietām, teiksim, pilsoņu komitejas, kur mēs varētu gūt informāciju par to, piemēram, kādā novadā, kāds tur ir stāvoklis, un vai tur ir labi piemēri, vai tur ir kaut kas tās, ka to noteikti jāvēršas. Mēs taču zinām, ka mūsu tautas spēks ir skolā. Tāpēc es noteikti aicinu uz to organizēties, būt aktīviem, darboties un tikai darbojoties, mēs varam palīdzēt mūsu Latvijai. Paldies par jums! Jā, es īsti gribēju Artai atbildēt, un man ir arī kaut viens konkrēts priekšlikums uzģenerējies tikko. Anta, un varbūt vēl kāds ir mani pārpratuši. Man ļoti patīk Rietumas kundze teiktais. Tikai ne kundze, saimniece. Saimniece, atvainojos teiktais. Vajag darboties, vajag ļoti aktīvi darboties, bet vajag ļoti aktīvi darboties kā latvieši. Pilsoņu kongress ir valsts tiesiskā pārstāvniecība. Un valsts tiesiskai pārstāvniecībai nav jānodarbojās ar visādiem tingala tangaļiem, labiem vai sliktiem. Un es to biju domājis tā, ka, teiksim, šobrīd pilsoņu kongresam kā tiesiskai pārstāvniecībai nu nav īsti ko darīt. Jo šis 4. maija režīms tik tiešām, viņš ir tik stiprs, kā vēl nekad, jo viņš sargā NATO. Es to tā biju domājis. Un tagad par konkrēto priekšlikumu. Ja tik tiešām ir vēlme kaut ko pieņemt šodien, šeit kādu deparakstītu paziņojumu, kā tāda preserlīze, kā moderni saka, tad es aicinātu pieņemt sekojošu paziņojumu, kurš sastāv no diviem punktiem. Punkts 1. Ka mēs aicinām pirmām kārtām visus latviešus būt pirmām kārtām latviešiem. Nevis kaut kādas partijas biedriem vai kaut kādiem ietekmes aģentiem vai kaut kam tam līdzīgam. Vispirms latvieši un tikai tad kaut kādu tur lielvaru ietekmes aģents vai partijas biedrs un tā tālāk. Ja. Un punkts 2. Mēs aicinām visus latviešus, vai arī cik grūta tā pagātne ir bijusi, un kādi viņi tādas puses vai šitādas puses aģenti ir bijuši, vai partija biedri un tā tālāk, mēs aicinām visus latviešus beidzot sākt runāt un runāt patiesību. Paldies! Jo vajag būt par latviešu biedrībām, un man ir jāatbild jums, ja jūs aicināt būt par latviešiem, tad jāatnācīt latviešu biedrībām, viņas nepieļāva 4. maija režīmas, es arī viņām telpas atdodas, kas bija jāpasmaļas 100. Latvijā. Un tāpat dievturināmi netika atdoti, ja? Un protams, ka tur var iet no tās puses, bet abas divas ir jāatjauna. Paldies! Vārds Jūrīt Lopīns, Rādio Merkurs, Rādio vadītāji. Labdien! Pirmais jautājums. Paceliet roku, kur klausās Radio Merkur, un zin, kas tas ir. Neticās pat. Bet, ja klausītos visi Latvijas iedzīvotāji, tad sen jau mēs varbūt uz nakšāmību, jau kā būtu iznest uz šos te nesaukšu vārdu. Es, protams, tagad netērīšu laiku par
katra runātāja aizskārtiem tēmām es varu izvērst vismaz 24 stundu garumā. Detalizēti, smalki, analizējot, nu vienalga, jebkuru jautājumu, kuru es šeit dzirdēšu šodien. Ja? Nu kaut arī Vits Lietuvas pacelto jautājumu, ka te visas Latvijā dzīvojušās nācijas un tautas mēs, nu, tad, kad mēs šeit būsim saimnieki, tad mēs padomāsim, kuras tās, kas mums draudzīgs, mēs varbūt te būsim draudzīgi ar viņiem arī. Ja? Par to karu iet trešais pasaules karš jau sen. Un vēl paralēli, kas notiek, jūs te dzirdiet hibrīdu karš, vēl nesim kādus jocīgs karš. Tas ir informatīvais karš. Arī psiholoģis un tā tālāk. Redzēt, Radio Merkūra, es skatos no šodien klātesošiem, es priecājos, ka tie daudz zina, bet vismaz 15 cilvēki, kas šeit ir, Reku Zigurts Strīķis, Edgars Augsens, Valdis Steins, Vilgars Cinkins, arī Dita Rietumē, Andersons Aivars, visi ir bijuši, Drūlis Vilmārs, visi ir bijuši ne tikai vienu reizi, bet pa piecām, pa desmit reizi. Un tur Radio Merkūra Gaismaspils raidījumā, kurš ir otrdienās 16 līdz 8. Un atkārtojums sveitdienas rītā, jūs varēsiet noklausīties. Tad, kad Zigurts Strīķis man piezvanīja trešdien vakarā, Juri, vai nevarētu, nu, reklāmu mazliet par šodienas sanākšanu kopā. Es viņam teicu, klausies, kādu reklāmu? Es teicu, vāc kopā kādus bīrus palīgos sev, un rīt no rīta, es viņu uz raidījumu. Ir jāstāst cilvēkiem, jo cilvēki, kā jūs dzirdējat, nezinu pat, kas tas ir. Pilsoņu kongress, vai tā ir institūcija, vai organizācija, vai sabiedrība, vai kāds muļķīts ir negrūt. Un tur mēs divu stundu laikā varam detalizēt visu šīs lietas nostaidot. Valdis Steins, vesels raidījumu cikls par latviešu izcelsmi, par vēsturi, par šiem žīdiem, jehūdiem, krieviem un kādi tikai mūsu jādara par latviešiem. Mums ir vismaz bijuši šogad 10 raidījumi, 2 stundu garumā. Tur var arī piezvanīt, nu es gan tos telefons atslēdzu, jo pateicoties, teikšu skaidri, daudziem idiotiem, kuri zvana un aizņem ēteru laiku, ja, un arī raksta visādas muļķības internetā, tur katrs pēc savu prāti, jo taisnība katram ir sava, tikai patiesība, tiemžēl, ir viena. Nu, tas, kurš trāp tajā nāklē uz galvas ar to savu taisnību, nu, tam ir izrādīsies patiesība, bet to mēs redzam tikai pēc tam. Un tātad, šajos reģimos mēs varam pārunāt visas šīs detaļas, nevis šeit aizņemt laiku, cik tam mēs šeit esam, nu, neesam tagad, nu, 60-70 cilvēki. Es Andru esmu aicinājis Pauli, nu viņam jaudzina aicinu, viņš nevar atbraukt uz Rīgu tik bieži, kā gribētos, ja, aicinu. Es visu pēc vārts aicinu, nākiet runājiet tam, kam smadzenes, kuriem strādā, kas var kaut ko loģiski sakarīgi pateikt. Ja jums ir kaut kas sakams, sagatavojiet un piesakieties, lai ir, ko Jukalns Glīzāns arī bija raidījumā sēž, stāstīgi par saviem izguļotiem mašīnu lukturiem un arī pa politiku parunāju un daudz ko citu. Tur mēs varam pārunāt mierīgā darā, nesteidoties, un tur ir auditorija, nevis kā es teicu, tagad te 60-70 cilvēki var būt, zāle var būt kā 200 nebija, pārpasim 50 bija. Mums ir 30 tūkstoši cilvēku klausītāju, tā ir pavisam cita auditorija. Saprotiet, skaista muzika starpām, protams, internetā www.radiomerkurs.lv var noklausīties. Arhīvā, YouTube, vismaz 200-250 raidījums no tiem, kas man ir bijuši. Tur ir zinātnieki bijuši gan spriešam prezidentiem, ir vēl politikas raidījums. Nu, bet pa pilsoņu kongresu runā tagad. Nu, ko mums darīt? Es runāju konkrēti, jā. Ko mums darīt? Tur mēs arī runājam, ko mums darīt. Es tāds, galvenais jautājums, kas manos raidījumos gaisnes pilnē. Kā Dita saka? Ko mums darīt, lai 2020. Gadā vēl šeit būtu Latvija, latviešu valoda un latviešu, lai šeit būtu. Jo tādā tempā, kā pat labā vieta, šī izbraukšana, izmīršana un vispārējais, mums tikai vēl 5 gadiem palikuši, ka mēs vairs šeit nerunāsim latviešu valodā. Šodien es te izdalīju lapiņas, jūs ziniet, mēs drīz dabūsim svinēt 9. maiju uzvaras svētus. Neticiet, žīdu kalendars. Viņiem ir 5775. Gads šogad, ja? Un viņi ir pieņēmuši no Krievijas tur
Zahara Jans vai kāds tur ierosinājis. Izraels Knesets visu apstiprinājis. Apvienotu nāciju organizācijā tas ir pieņemšana visu izinus. Un viņu kalendars, kurš nav mainīts pāris gadsimtus, kuri tie Purima, Hanaka, Hunaka, kāds vēra. Nav mainīts pārsimt gads. Un šodien, 9. Visā pasaulē ar Eiropā žīdi sāk svinēt uzvaras un atbrīvošanas dienu. Un mūsu saima pieņems un piespiedīs mūsu arhiskā cerpinos tabots un svinēt ar viņu kopā viņu atzimšanas dienu. Paldies! Paldies! Kā pēdējās vārds Krišiem Kapinēkām? Cilvēki nāk zināt, ka to ko darīt. Labdien! Apsveicu visus Latvijas Republikas pilsoņu kongresu 25. Gada dienā. Bija uzdots jautājums, ko tad mēs šodien svinām. Nu, atbilde ir tāda, ka vai tad valsti taču neesam vēl līdz galam atjaunojuši. Atbilde varētu būt svinām 25 gadus kopš valsts atjaunošanas sākuma. Vēsturē ir bijušas ļoti daudz cīņas, 100 gadu karš ilgi, 100 gadi, un ja mēs tad, mums ir tikai 25 pagājuši, un vēl nav procesas noslēdzies, tad tas ir tīrais sīkums. Es centīšos īsi pieskarties jautājumam, kas te arī izskanēja sākumā, par ko runāja Andris Pauls Pāvuls un arī Anta Bergmane un vēl daži runātāji par vēstures rakstīšanu. Tā kā esmu diplomēts vēsturnieks, tad pastāstīšu, ka vēstures rakstīšana, vēstures uzrakstīšana sastāv no vairākiem posmiem. Tā ir vēstures avotu vākšana, tas ir dokumentu, fotografijas, jā, jau minētās video liecības, jā, un arī notikumu līdzdalībnieku intervijas, protams, priekšmetu visādas lietas un viss tas tālāk, kas tiek pārkats muzejos. Pirmkārt šī avotu vākšana, pēc tam avotu pētniecība, izpēte, izlasīšana, jo jūs mūsdienu augstus jaunietim iedosiet rokā kaut kādu 90. Gadu pilsoņu kongresa dokumentu, bez konteksta, tad viņam nevisai varētu būt skaidrs, nu, par ko tas vispār ir. Tāpēc ir šis process pētniecība, ko veic speciālisti, sagatavoti cilvēki, kas ir apguvuši visu kontekstu un līdz šim izpētīto. Tas ir otrs tad pētniecība un trešais ir tad, kad top šī vēstures stāsts, vēstures grāmata. Tā ir vēstures rakstīšana un tas ir visai pamatīgs process un ir laikietilpīgs. Jā, arī protams, finanses ietilpīgs. Bet tas neapšaubāmi ir jādara, un tieši es varbūt nepareizi sapratu Andri Paulu Pāvulu, bet es nedomāju, ka viņš aicina, lai mēs to nedarītu, kā es to varbūt sadzirdēju, bet šī avotu vākšana, šis pirmais process ir jāveic tūlīt, jo faktiski tas nav veikts dokumenti, nezinām, kur tie atrodas, kā Anta Bergmane sacīja. Arhīvos tie neatrodas. Ja valsts iestādēm, kā Saeimai augstākai padomē, kas pašreiz pastāv, ir noteikti kārtība, kādos tiek dokumentu uzkrāti, nodot arhīvos, tad pilsoņu kustības, pilsoņu kongresa no 90. Gada, pilsoņu kongresa struktūrām, tas bieži vien ir pie šiem pašiem cilvēkiem tikai saglabājies un varbūt vienā eksemplārā, un tas ir liels darbs, lai to apzinātu, bet es neapšaubāju veicams tūlīt, jo cilvēki, nu, neviens mēs neesam mūžīgs, cilvēki aiziet
radinieki izmet laukā dokumentus vai par fotogrāfijām, neviens vairs nevar pastāstīt, kas tur ir attēlots. Tāpēc aicinu visus vākt un apzināt vēstures liecības par pilsoņu kustību. Jo līdz šim, kā zināms, tas faktiski nevienā vēstures grāmatā ir varbūt pieminēts dažos teikumos, bet nekādā gadījumā nav parādīts šīs pilsoņu kustības un pilsoņu kongresa fenomena masveidīgums, 700 tūkstoši pilsoņi. Un tas ir vai nu vienā teikumā, vai tas ir kā nebrīz. Tautas fronte ir pieminēta 200 tūkstoši dalībnieku. Viss, kas ir augstāko padomu un cer to māju, bet pilsoņu kongress ir tā kā izoperēts no mūsdienu Latvijas vēstures stāsta. Es piekrītu Andrim, ka ne jau momentāli viss ir zināms un visu var izpētīt. Katrs nākamais vēsturnieks izpēt arvien precīzāk, arvien precīzāk. Mums jātad tas, ko mēs varam darīt, kamēr ir liecinieki, kamēr visi šie materiāli vēl ir apzināmi. Un lieta ir tā, ka par pilsoņu kongresu pieminēšanu pat skolotājs šobrīd skolā var tikt represēts ar aizrādījumiem vai ar kaut kādiem citiem, ar kaut kādiem būtībā tie represīvi līdzekļi un kaut kāda vienošanās pastāv par pilsoņu kongresa nepieminēšanu. Nu, un beigās es vai zālē ir Ramona Markuse, varbūt delegāte no Daugavpils aprīķa, tad varbūt es varu jūs aicināt uz dažiem vārdiem, ko lūdzu pateikt delegāte Anita Liepa no Daugavpils rakstniece, kura diemžēl veselības stāvokļa dēļ nevarēja atbraukt, bet viņa sūta mums sveicienus, un viņa pirms dažiem mēnešiem viņai ir iznākusi Daugavpils universitātes apgādā grāmata atbrīvošanās atmodas līkloči Daugavpilī, un tur pamatā ir ļoti daudz par pilsoņu kongresu. Ja citās šādās līdzīgās grāmatās pilsoņu kustība arī ir tā kā pieklusināti un gandrīz vai nav, tad šeit par pilsoņu kongresu ir visai sīki un par pilsoņu kustību, pilsoņu reģistrāciju. Un tiešām tas ir interesanti, ka šī pirmā šāda grāmata nāk tieši no Daugavpils. Nu, protams, tā izdod Daugavpils universitātē, cik es sapratu, 500 eksemplāros Rīgā viņa tirdzniecībā nenokļūs. Bet nu, ir iespējams, ka mēs viņu mēģināsim kaut kā dabūt arī uz Rīgu un varbūt padarīt viņu pieejamu. Paldies jums! Ko es īsti atbildēšu? Jā, protams, vēstures tiesību materiālu plakšanu tā ir jānotiek. Es to mēģināju pateikt, viņš ir nedaudz pārprats, mēs to arī darām, cik nu varam. Ja? Bet mēs nevaram nekādā gadījumā sagaidīt to, lai šobrīd šeit 4. Maija režīmā vēsturnieki uzrakstītu objektīvu grāmatu. Jo pirmām kārtām vēsturniekiem ir arī kaut kas jādara. Un neviens par velti vēsturnieks to grāmatu objektīvu neuzrakstīs. Un pastāvošais režīms nedos naudiņu tādas grāmatas uzrakstīšanai, kura būtu patiesa, es to biju domājis. Jā, un vienīgi eksemplāri pazudīs, nejāpšīs. Nu, jā. Kā jau daudz, kas ir pārādās. Tā var piekrīt, tas nevazīmē, ka nevajag nesakas. Tā, pārādās. Es tikai pateikšu, ka ļoti svarīgi mums ir tos dzīvos pilsoņu bērnus, kuri šobrīd mirst ārzemēs neēnuši apzināt. Nevis tikai vēstures grāmatas rakstīt, jo visu laiku fokus ir uz pieminekļiem, pieminek aizgājušos, tos, kas izcīnīja kaut ko 50 gadus apakaļ, bet pilsoņi delegāti mirst ārzemēs, bērnu nometnēs, visādos pakšķos, viņiem nedzird bērni, viņiem ir visādas slimības. Un mums tāpēc ir vajadzīgs tās štata vienības katrā nometā, lai šo 700 tūkstoši cenpilsoņu nākamās paudzes, viņi likteņi tiktu apzināt, un lai mēs viens otram varētu sākt palīdzēt beidzot. Paldies, pārāk centra valsts.
būtu mazliet vienoties par iespējamiem paziņojumiem. Varbūt no sākuma es lūkšu, kurš būtu gatavs darboties laikraksta pilsoņa speciāla izlaiduma redakcijā no klātesošajiem lūdzu. Kurš? Tā, Juris, labi. Vinskis, tā, kurš vēl lūdzu? Štēns, labi. Aksels Kaimiņš. Tā, nu labi, Aksels, jā, mums ir. Tā, nu kurš vēl no vecajiem? Anta, tad tu mums esi tad mazliet. Antons, jā, labi, Antons. Nu, droši vien vēl kādu pārīt, vai nu labi, nu es... Nu, pierakst man arī. Nu, tu mums esi tāda politiski mazliet. Labi. Ja kurā gadījumā pierakst, pēc tam tev izdodas? Nu, tā jums ir par, nu, te jau pareizi definēja, tad, kad latvieši ir kļuvuši saimnieki savā tautā, tad viņi tur var kaut kādas līgumas slēgt, bet ātrāk nē. Nu, labi, tad es saprotu, ka droši vien arī Zigurds un es, un tad Krišs, jā, tad mēs tad esam, acīm redzot, seši. Labi, tā tagad ir, būtībā tad mēs šodien saucamies kā, nu, vai nu Pilsoņu kongresa delegāti un atbalstītāji sanāksme vai Pilsoņu kongresa 25. Gadskārtas svinība, jeb kā tur sanāksme. Un, nu, dokumentus paraksta, nu, tad var atsīm redzoties pats, vai kā mēs izdomājam. Trīs. Trīs, labi. Tagad ir... Nu, šis jautājums, kad ir Pilsoņu kongresa uznāk uz skatuves, un Antons te ierosināja visnotaļ interesantu veidu, kā viņš var uznākt uz skatuves, šis te okupētais Kenigsbergas apgabals. Un, nu, jo tā ir tāpat bumba ar laika degli, Eiropas pamatos, kā te mums Visvalds Brinkmans kādreiz teica, ja? Un, tad, nu, tad mēs tad tagad es aicinu balsot, vai mēs principā tādu tad virzam tālāk. Nu, kurš lūdzu par? Virzam ko? Tad principā noslīmējam šo paziņojumu par, kad vajadzētu atrisināt šī te okupētā Kenigsbergas apgabala. Nu, tad dekolonizācija. Paldies, laikam ir vairākums. Tā, tad te mums bija priekšlikums par... Nu, būtībā mans priekšlikums, kad ir mazliet iecīnoties starptautiskās tiesībās, ir redzams, ka 4. Māja var ir, vai es atvainojos mazliet klusāk, varbūt, ir tik ļoti steigusies iznīcināt latviešu, ka patiesībā viņi ir pārkāpusi pamatiedzīvotāju deklarāciju un būtībā te ir tīrais genocīds, un es notēju juridiski korekti to var konstatēt. Tad to, ko 4. Māja Latvija dara ar latviešu, nu, ar pamatiedzīvotājiem un pilsoņiem. Tad vai mēs noslīpējam šādu, es notēju juridisku dokumentu, nu, kurš lūdzu par? Nu, it kā laikam iepaldies. Tā, tad te bija tāds priekšlikums par, nu, kad tam PSRS pārveidotajām personām nelikumīgi šeit ir piešķirts status, nu, tas ir izdarīts kaut kā 25 gadu atpakaļ, nu, es īsti nezinu, nu. Faktiski, nu, te varētu varbūt uzsvērt, ka tur ir ārvalstis to ir uzspiedušas, nu, tādā veidā varbūt. Ko domā šteit, kungs, jeb pašlaik to nekustināt? Es varu konkrēti apgalvot, ka Bušs, Krūma, Juris, jaunākais, ir brīvības pieminēk, ka tur to brīvības pieminēk ir tā apvainojis. Viņš teica, jā, bijusi okupācija, nenolieksim, bijusi briesmīgi darbi, bet ne visiem ir. Ar visu tad viņi ir ietupis, visiem ir. Mīlīgi jādzīvot.
mēs atceramies šo faktu, ka būtībā nu, tas bija diezgan būtisks fakts. Tā nebija uzskaisa, tā bija liela valstu vienošanā. Jo, nu, protams, šeit ir, ir vienošanās par nepilsoņu skaitu samazināšanu un tā tālāk, ko izmantoja pret mums. Nu. Nē, bet nu, vienkārši šādu faktu mēs atceramies, ir tie, nu, labi, labi. Tad es saprotu, ka to laikam nē, jā? Vajag? Nu, Anton, kā tu palika? Atceramies? Tas ir fakts, bet kā mēs viņu tagad izcelsim? Tas vēl pārvērts, mums vajag uz kaut ko koncentrēties, un tad tiešām kā Paulis saka, kā ir atdojoši, tas tie sevi nostiprināt. Cik mēs pieņemsim tādus? Tie, nu, tie pārkāpumi ir biezā slāni. Biezā. Nu, labi, nu, okei. Tā. Tad ir visnotaļ interesants tad. Diemžēl uzspieda, nu, tas ir fakts. Tā, tad te ir gandrīz vai tāds, kas jau kā lai to nosauc itāļu mafijas vai cita tipa priekšlikums, ka no sākuma tu esi latvietis, un tikai pēc tam, nu, strādājot draņķīgās struktūrās, tad paliec par latvieti un aicina tevi sākt runāt patiesību. Nu, tas ir interesanti, nu, ko mums domā Valdis un Antons, tad ir klānu sistēma kā īrijā. Vienībām arī. Es te mazliet Ilmāru Brūli pašlaik te tēlošu, tad ir Latviešu biedrība ir secinājusi, ka ir pilsoņu kongresa pretinieki ir okupācijas varas iestādes un kompartija un Čeka. Un tad ir Latvieši ir izzaudējuši 250 tūkstoši cilvēku un 25 miljārds eiro, varbūt ka vairāk. Un tagad ir augstākās padomas lēmuma un instrukcijas jāpasludina par spēkā nēsošiem no pieņemšanas brīža, bet faktiski tas jau tad ir iesniegums laikam, es nezinu, strauju vai ne. Tai Viltus saimai drīzāk, nu, kurš to ziems ir savādīgs brinkmaņu kungs, ko tu grib teikt? Sastādīt visu to deputātu sarakstu, viss, kas līdz šim ir bijuši, kas ir balsojuši par naturalizācijas likumu. Un tāpat pastāvīt, tai sarakstu pievienot tos, kas balsojuši par uzturēšanos atļaujā. Un aicinājumu latviešu vēlētājiem par šī persona varētu nebalsot. Bet tas ir par mans. Tas ir daudz par mani. Nu, patiesībā tur būtu jāšauja nost, bet nu, maiks uz vecumdienā mēs palīdzam.
Labi, varbūt tad, ja kāda to rodas, kad labi ideja, tad principā tad mēs laižam tālāk runāšanu un nu, pēc tam redakcijas komisija mazliet pastrādās. Jā, man ir viena ideja. Varbūt ir kādi labi tulkotāji no latviešu valodas un angļu valodas, jo mums vajadzētu gan mājaslapu pārtulkot, gan arī regulāri sniegt par pilsoņu kongresu informāciju starptautiski. Jā. Tas būtu ļoti svarīgs. Jā, arī vāciski. Mums vajadzētu radīt mājaslapai gan angļu, gan vācu versiju. Jo pamazām veidojas kontakti arī ar nacionālo konservatīviem spēkiem Eiropā, Amerikā, Lielbritānijā, Zviedrijā, Vācijā, un būtu ļoti svarīgi mums iziet starptautiskā apvidē. Vai jūs varētu to iespējas?